Akcijas sabiedrība Rēzeknes siltumtīkli un pilsētas vadība sola samazināt siltumenerģijas tarifus jau šajā apkurss sezonā. Visā pilsētā ir pabeigta katlmāju modernizācijas projekta un jaunie tarifi iesniegti apstiprināšanai regulatoram. Rēzekne tarifu samazināšot līdz Rīgas cenām, plašāk Latgales kolēģi. Šodien svinīgi tika iedarbinātas jaunās koģenerācijas iekārtas Rēzeknes pilsētas Ziemeļu rajona katlumājā, kas bija pēdējais pilsētas katlumāja modernizēšanas etaps. Pašreizējais siltumenerģijas tarifs Rēzeknē ir 61,64 eiro par megavatu stundu un Verasvīri sola to samazināt jau šajā apkuras sezonā. Pēc jaunu iekārtu ieviešanas eksploatācijā koģenerācijas stacija Ziemeļu rajona katlumājā mums ir iesniegts sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā jauns tarifa projekts. Šis jaunais projekts paredz tarifa samazinājumu tieši šeit, šajā katlumājā, kaut kur uz 9%, tas ir 5 eiro. Cik sanāks tas kopējā uzņēmumā, teiksim, grūti to pateikt, jo to ir lems regulators. Plānots, ka Ziemeļu rajona katlumājas pielāgošana darbībai koģenerācijas režīmā varētu ļaut samazināt apkuras tarifu pilsētā vēl par 5%. Tomēr Rēzeknieši uz šiem solījumiem raugās piesardzīgi. Tā man joprojām ir mīkla, jo visam, ko jaunu atklāja, ir tikai tāds īs it kā reklāmas periods. Tādēļ iespējams, ka cenas būs zemākas, bet kopumā dzīve uzņem apgrieziens un tas viss atspoguļojas. Pirmais etaps varbūt būs tāds reklamējošs, bet pēc tam viss vienalga aizies pa vecam, jo ekonomikas tendences ir jūtamas pēc cenām veiklos un arī pēc maciņa. Nekada ničego ne panizitsa. Nekad nekas nesamazināsies, bet mūsu pensionārus pavisam nospiedīs ar tādām pensijām. Lai viņi kaut vai 100 katlus uzstāda, nekas nesamazināsies. Хочется надеяться, что будет меньше. Но если больше, то мы уже Gribētos ticēt, ka būs mazāk, bet ja būs vairāk, tad mēs vairs nespēsim samaksāt, jo tās vienkārši ir šausmas, un tad būsim parādnieki. Nezinu, kas būs tālāk. Rēzeknē spēkā esošais siltumenerģijas tarifs ir par aptuveni 2 eiro augstāks kā Daugavpilī, taču siltuma ražotājs sola tos samazināt līdz Rīgas līmenim. Dace Dambe, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.